Izdarīt visu pie viena. Protams, tas ir ieguldījums nākotnē. Tad, kad mēs realizēsim savu vielu apgaismojumu, tad mēs vilksim vienkārši atrības kabeļus un izokrātus. Mums nevajadzēs rakt, nevajadzēs vēlreiz atbalstīt saskīmojumu un tā tālāk. Mēs varam būt uz kabeļiem būs vienāks un caugos tas uz vielas. Tā summa ir bez PVM? Nē, jā. Ar PVM? Jā, tas ir galva summa. Tā ir jautājums 2011. Gadā, kad viņu paroļi šo te iepriekšējo izstrādāja, tas nebija paredzēts. Tas vienkārši šī bija tāds piedāvājums. Projektā viņš ir iekšā. Tādi darbi projektā ir iekšā. Bet reāli, ja mēs viņu realizēsim nākotnē, viņi ir loģiski tik izņemt ārā. Tie darbi Nē, dīdzēk, jau tajā būtībā pie to, ko dara Latvija Energo, cik viņi saskaņo, cik nesaskaņo, mēs esam spiesti lētāt par to jautājums. Nu, loģiski sadalstīgi ir monopolista, man. Tādā vienā mums ir. Būs vēl jāatstāt, būs mums arī bušķitāji vītāri, kā 5 mums Latvijas balsti, kas, ko viņi teikt, mums atstāst pie šī apgaismojuma. Bet šī ir vienīgā tāma 3000. Nav nekāda cena aptāra vēl kaut kas, ir vienkārši viena tāma. Kur... Tā viena tāma, bet kādā ziņā esmu uzrunājis Sierādienā Lektā, viņi man arī pārbaudīja šo tāmu un atzina viņu par, nu,